Dažādās grupās, dažādās distancēs, tīlīs ar sportam saorganizētām balvām. Galvenās balvās! Un līdz arī saņemsim oficiālos rezultātus. Gunters Upenieks pa galvu, pa kaklu un aizdomies ar skatītāju rindām. Atbalstītāju rindām ir nonācis līdz maniem. Un atbalstīt pirmo sešu vietu ieguvējis kopvērtējumā. Dāmām sestā vieta Sanita Goba. Šodien kopvērtējumā Višķī maratona 55 km distance. Piektā vietā Stace Furmane. Šis ir stāvu lielais kopvērtējums. Ceturtā vieta VFTV Saburigens Līga Glāzere, radio draugi! Un uz pādesta mums šodien tiek, kā pirmā, trešo vietu izcīnīs Ieva Uzuleņa! Un Ieva Jākop uz trešās vietas pādesta noteikti! Un apskaties atkārtāju, ko vēl var vinnēt? Nākamo reizi un otrā vieta Dana Rožlapa. Bet galveno balvu būs mums šodien izcīnījusi pirmo vietu Jelena Dovgaļuka. Veloklubu komanda. Rekordmeistari smuka summiņas redzēsim dāmas varēs sastāties tuvāk. Sabučošanās, sarokošanās un galvenās balvas ņemšanā. Konvertiņš 80 platu. Arī, protams, kausi. Rokas ir aizņemtas ar balvām, ar aploksnēm, ar viskauko šampanieti arī būs. Aiziet! Sastā vietā Agnis Apsē! Vietā vietā Mārcis Pelkons! Ceturtā vietā Kārlīs Manoks! Tās un vietā Manoks! Kurēs pēc balvas vieta mazliet ir smaidīgāks, viņš kļuvis trešā vietā uz pādesta gaidam Juris Domškalns. Stāls vieta un kluba Kaimiņš. Un pirmais šodien kāpj uz lielā pakartējumā pādesta kā trešā vieta un otrā vieta Matis Kauls. Mātis, jā, kā jau solīju, mēs tevi vēlreiz satiekam. Un pirmo vietu šodien kopu lielā kopvērtējumā, kuru starp citu arī prognošu spēlē neviens neuzminēja, ir Aivars Skutelis. Tas rokas gan ar aploksnītēm, gan ar kausiem, gan ar šampaniešiem. Jauni īpaši paldies Vecpiebalgas novada domai par atbalstu. Īpaši paldies Sportlat organizatoriem Vilni Priedītim Basam un Kundaram Upiniekam Sportlat koordinātoru Basam. Un paldies! Paldies visiem dalībniekiem, paldies vietējiem kustiem mūsu pieteikumi laipni. Nē, jā, paldies Vecpiebalgai kā tādai, ka mums ir vieta, kur atbraukt. Un 8. maijs Rīga. Tiekamies uz pusmaratonu Rīgā. Paldies tiesnešiem. Pildīgi!
visiem tiesnešiem. Paldies arī sportlotu mēģinājumu reģistratūrā. Un putru dāmām. Paldies garšīgo putriņu. Paldies fans veloservisam. Un tiekamies kā velobraucēji 2. jūlijā Vecetē apkārt Burtnieka ezeram.